Sirsnīgs paldies arī Sabīnai Stālē, māksliniecei, kuras fotogrāfijas jūs redzējāt attēlos. Ļoti mīļš paldies Ievai Ķīsai, Ojāru Vāciešu muzeja vadītājai, kura ir ļoti vainīga pie šī vakara. Paldies! Mazīgs paldies arī Latvijas Nacionālās bibliotēkas visam kolektīvam ar visiem cilvēkiem, kuri palīdzēja šim vakaram tapt. Es ceru, ka es nevienu neaizmirsu. Paldies! Priecīgu jums vajā ar Vāciešu dzimšanas dienu!